Dziesmu un deju svētkus rīt ieskandinās Rīgas ielās un visā Latvijā. Ikdienu pilsētā esošo cilvēku skaitām pievienojas dejotāji, dziedātāji un citi deju svētku dalībnieki. Par to, kādi satiksmes regulējumi ir gaidāmi, turpinājumā stāsta Aleksandra Straume. Jau no rītdienas Rīgas ielas piepildīs dziesmu un deju svētku atmosfēra. Tādēļ jāievēro satiksmes organizācijas izmaiņas. Tās būs sabiedrisko transportu kustībā, kur paredzēta papildreisi un esošo reisu pagarinājumu. Kā stāsta Rīgas satiksmes pārstāve, papildreisi autobusiem un vilcieniem paredzēta jau no 5. jūlija. Sabiedriskais transports kursēs naktī līdz 2 no centra, un viņš kursēs tad uz lielākajām apkaimēm visām, lai arī gan paši dalībnieki, gan arī apmeklētāji varētu nokļūt māju. Savukārt brīvdienās jau tad naktī no sestdienas uz svētdienu, no svētdienas uz pirmdienu, jau sabiedriskais transports kursēs līdz 3 naktī no centra un respektīvi uz lielākajām pilsētas apkaimēm. Un, protams, ka no Meža parka šis 11. tramvajs jau šajā pēdējā, kas ir kulminācijas nakts, principā viņš kursēs nepārtraukti. Arī pasažieru vilciens veicis izmaiņas. Būs speciāls vilciena reisa Mangaļa Rīga, kas kursēs no pieturvietas Meža parka ziemeļos uz Rīgas centru. Naktī pēc 6. jūlija koru lielkoncerta būs 5 vilciena Mangaļa Rīga papildreisi no pusnakts līdz pusdiviem. Un pēc noslēguma koncerta 9. jūlijā papildreisi gaidām no 1 līdz 2. Kad šie vilcieni pienāks Rīgas stacijā, tur pasažieris sagaidīs speciāli norīkotie vilcieni citos maršrutos līdz Tukumam, līdz Jelgavai, līdz Aizkrauklei un līdz Siguldai. Vēl 3 papildreisi Mangaļa Rīga paredzēta naktī no 9. uz 10. jūlija, pielāgojoties sadziedāšanās naktī no 5:30 līdz 5:00. Savukārt pie koncertvietām rīdziniekiem būs jārēķinās, ka autostāvvietas būs slēgtas un nevarēs novietot skreiteņus un velosipēdus. Par cik mēs Rīga esam kā namamāte šiem svētkiem, tad mums arī ir jārūpējis par to, lai svētku dalībniekiem būtu, kur novietot šo transportu. Pārstāvi aicina iedzīvotājus svētku laikā vairāk izmantot sabiedrisko transportu, jo, lai gan ielas slēgtas būs tikai uz svētku gājiena laiku, satiksme pilsētā būs apgrūtināta. Aleksandra Straume, Kaspars Markus, Latvijas televīzija.